kopš dažiem gadījumiem savā dzīvē es esmu strikti nosolījies publiski nedziedāt. Mm-hmm. Ko es darīšu jau pēc 20 minūtēm šeit, vai ne? Jā. Un man piezvana, un tas liecina par Andra Zadovskas profesionalitāti, ja? Es nekad vairs, jo vienā izrādē, tas bija jau Ņēgins Dailes teātrī, kā ir Lāča mūzika, es vienreiz, nu viņš bija uzrakstījis, nu priekš vismaz Intara Busuļa to partiju, nu šausmas. Un es vienā izrādē vienkārši, nu tur bija ļoti augsta noc, es nolūzu, nu tur tā, nu ziniet, kā gada, un man trauma vienkārši, tas kā no zirga nokrist, viss. Jā. Un saprot, man tagad Anda zvana piedāvā šo projektu, es sev saku, ne mūžam. Viņi saka, nē, nu bet, nu, parunājamies, mums nav nekāds līgums jāslēdz. Nākamā bilde, es sēžu jau ar džekiem atlasu dziesmas šeit pat. Jā. Bet ar vienu vēl līguma nav, es to nedarīšu, jo man tā trauma ir mežonīga psiholoģiski. Nākamā bilde, mēs fotografējam reklāmas plakātu Vērmaņdārzā. Jā. Pēc tam man viens teātrī saka, o, tev būs tāds projekts, es braucu gar mūzikas namu Daili, tur jau ārā jau izlikts jau tas ir, ja? Nu, saproti, man šitā notiek, saproti. Es zinu vēl viens starp citu cilvēku, kam ir līdzīgi. No? Andris Kešs. Jā, es katru reizi viņu kā satieku, viņš stāsta, ka nekad vairs nedziedāšu. Jā. Jā, un tad ir maskačkā, nu to ātri iedziedāšu, jā. Un tad ir kaut kādu kori. Es nezinu, kā es sapinos ar kori, es tā nevaru neko, un viņi tur tev nebūs jādzied, un beigās iedod notis. Un saprot, Anda saka, un tur big bands būs, tev pavadīs, mm-hmm. tur čaļi forši, un jā. Viena meitene, tur 11 cilvēki. Es aizies pirmo mēģinājumu radio, Pauls man ierauga, Raimonds, viņš jau ņirds, ja, par mani. Jā. No, džezu tagad, tā kā, nu, es saprotu, jau čau, sietie lielajā studijā, tur sēž visi big bands un bliež. Es domāju, ne mūžam, es tā kā, nu, es esmu šeit, čo, un tā, saprotu, es neko nevar izdarīt. Nu, ka iet te iet, es nezinu. Man no... Nē. Man no klausītāja perspektīvas ir ļoti liels prieks, jo dziedi tu burvīgi un jā. Nav skaidrs, vai es kaut ko līdz galam neesmu sapratis. Tikko līdz galam neesmu dzirdējis kaut ko līdz galam. Nu, klausies, Jāni. Atklausījies gan Šveika, visu repertuāru miljonas reizes. Tā nav dziedāšana. Likteņdzirnu repertuāru. Nu, kas tad jaunībā, nu, klausies, tad jau man nebija vispār nekādas paškritikas. Kam tev starp citu? Vajag varbūt lieki. Tu neuztraucies pirms izrādēm. Ja ir kaut kā iesaistīta mūzika, jā. Es mirstu. Nevis uztraucos. Vēsā jaunava. Vēsā, man nebūs jādzied. Nē, man nebūs jādzied, nedod Dievs. Es biju viena vieta, ko es atros Nacionālā teātrī, es biju žurkas glābšanas komandā iesaistījies. Jā. Un tur bija uznāciens, sākumā tur bija tāds kabarē tipa gājiens ar ratatā un dejotāji met kājas. Un nedzīvojam Āfrikā. Mm-hmm. Un man bija uz kaut kādu otro pantu jānāk, un tur varās tāds maziņš priekškariņš, un es pa šo lecā, es tur miru katru vakaru. Tas ir šausmīgi. Mm-hmm. Un uz iepriekšējo pantu tur bija tāds tank bunga, un jāsāk dziedāt. Jā. A tur bija tuliņ bunga, un klaviere nomāc bungu, un es nesūda nezinu, kur es atrodos. Un es nu, no 20 reizēm trāpīju 3. Pēc tam es pievilku. Pēc tam brīdī liekas vienkārši zem. Jā, jā. Un tik līdz tas ir beidzies, tā es esmu atkal jauns. Jo piekam teātrī ir arī tā, gan Ņēginā, gan Žannā Darkā, gan Elvis kaut kur. Tā mūzika, tā fonogramma jau iet. Jā. Nu, tur, ja dzīvajā tev vismaz tas ir nokļūties, Džeki kaut ko paņem, bet fonogramma, ja tu neko nevar izdarīt. Man viens gadījums Žannā Darkā man jādzied ir solo karaļa ciešanā arī. Tādā, jāuzkāp ten tādā tornītī, tādā divreiz divu. Nu, tur nevar neko, tu vienkārši stāvi un dziedi. Es prasu izrādes veidotājiem, bet kāpēc šo dziesmu vajag, jo vai tiešām tas karalis tur baigi nožēlo, ka viņš tur cilvēkiem pāri darīs, zini, tie tirāni visi. Man atbildē ļoti vienkārši, tāpēc, ka Žannai jāpārģērbjās uz ugunskurā. Un tāpēc Kārlis Lācis uzrakstīja man 3 minūšu dziesmu. Jā. Vienā izrādē es uzkāpju augšā un pabeidzās tā iepriekšā dziesma, un uz mani iedod gaismu un nesāks mūzika. A tur darīt, nu, tur nevar neko. Jā. Tur nav improvizu, tur nav manevra iespēja. Ja, tu nevari mūziklā sākt improvizēt, nu tev te kaut ko jā. Pateiks, tur, tas tur nav atnācis, nu jūs fiksa nauri, kaut ko izdomā. A tur tu, nu ko tu vari izdarīt, karaļa kostīmā? Un es ar parūkā
Parūkā, zin kā man kolēģi apsaukāja par Annu Brigaderi. Bet okay, arī to es norīvu, ne? Un es stāvu, un es tagad domāju, ne, nu labi, skaņu džeks kaut ko tur, nu, ne, bet uzticams. Nu, tajā brīdī miljons domas, un tajā brīdī es ar šausmām ierauku, ka izrāžu vadītāji, mums ir tāds cilvēks, kas vienmēr sēž, nu, un sako līdz izrādēs, sauc aktieris, viņi man rāda šitā kulisēs. Tas ir, ka nebūs vai ka tinies, vai ko, kas tas ir? Nē, nopietni, un es nesaprotu, kas tas ir, es tikai saprotu kaut kas ar tehniku. Jā. Un es nostāvēju kāds 2,5 minūtes. Un zālē jau tāds šušuši uzsākās, kas izrādes ietvaros. Ja domājies, ka 2 minūtes nekas tev, tev tas liekas, ka es pusstunda pagājusi. Šausmas. Tas ir šausmīgs laiks. Vai man bija tāds gadījums, es meža gulbjos dziedu savu solo dziesmu, glābiet māsu, iekāries tādos striķos, arī iet fonogramu. Un es nesaprotu, kāpēc zālē tāds šuhers kaut kāds. Un es ilgi nesaprotu, es tā kā, ne, man viss kostīmes kāds, zin kā, pirmā, man liekas, kaut kas nokrits, ne, spārni turās, vai ne, viss ir. Un vai aizvien lielāks tas šuhers, un es dzirdu kaut kāda skaņa, es pagriežos, un es redzu deg kulise, un Juris Frīnbergs meža gulbi kostīmā ar savu novilcis tos spārnus ar tiem spārniem, dzēš to uguni. Ko man darīt? Un zālē jau tāds normāls troksnis jau, man iet tas fonis, es tikai turpinu, glābiet māsu, glābiet māsu. Un tipa, nu, cerot. Perfekta vieta dziesmās ar citu, glābiet māsu. Nu, jā, sakrīt, konteksts, un saprot. Un cerot, brīžiem es tik bezpalīdzīgs, drausmīgi. Es esmu tikai, liekas, radījis šādus apstākļus citiem, jā. Man kaut kāda, tā bija Lindā vistā kaut kāda 4. vai 5. izrāde, no. Kad es biju nokāpis. Man nav visu laiku tur jābūt un savā sainās atspēlējos. Un tad es smuka aizēju uz pīpētavu, tur ir translācija un viņi tur šķirās un brokā ar kējušu un tur notiek klausos. Man patīk, kā viņi šķirās. Katra reize tas ir tāds prieks, ka tas neesmu es. Un tad es dzirdu, ka tā aina ir beigusies, un tagad iznāk keišs, un vajag smējās skatītāju, un tur tikai viena vieta, kur viņš iznāk, un ir ārkārtīgi smieklīgi, un es domāju, cik interesanti, un kā tad es tā, un es domāju, kāpēc, un kas, un tad aiziet translācija, Jāni, tev jābūt uz skatuves, ja, un es divu stāvi, kamēr augšā, un uzskrienu uz skatuves, un stāvu visi, un apsēžos, un man sievas kundze, kļaviņi, kas vēl uzšauja cepuri pa galvu, nu, lai ir mierīgi. Un, protams, ka mani gaidīja, Andris arī nelikās mierā, viņš pagriežās pret zāli, pēc skatītājiem, tā mums te iet. Nemēģināja ne sekundi noslēpt kaut ko. Jā, un es uzskrēju augšā un teicu, ka es atvainojos, kamēr es te parkā atradu. Jā, sēžam tālāk. Šities tā baigi daudz ir visā. Es biju patiesībā diezgan priecīgs, ka man nebija jāstāv skatuvs visu to laiku, kamēr nav neviena. Jo nav skaidrs, ko darīt, vienkārši muļķīgi stāv un gaida. Man ir bijis arī tā, jā, ka neuznāk, jā. Ka tu neuznāc? Nē, tā man nekad nav bijis. Bet ir bijis, ka neuznāk, jā. Tad traki tas skatuvs laiks, viņš tā kā, tā ir cita mērvienība sistēma, tā sajūta. Brīd. Jā. Un kā tiek galā? Dažādi. Dažādi. Jā. Dažādi. Es biju vienā izrādē Sulainis, tādā Krievu klasikā, Ģirs Česters bija mans saimnieks, un nelaiķis Spanovskis neuznāca, un es dzirdu, un viņam tagad ir jānāk, mēs bijām tāds orķestrīts, tur Ausma kantā, tur vēl daži, un mēs bija iemācītie pūšamie Jūris Kalniņš, bija iemācītie pūšamie instrumenti, mēs mācējām vienu gabalu, mēs bijām iedarsēti to vienu gabalu ar mokām nospēlēt, kad kungi atbrauc, un tagad vienā izrādē, jānāk Spanovskim, viņš nav. Es dzirdu Indra translācijā izrāžu vadītāju, Spanovski, tad es dzirdu tādas kāju dipoņu, kas es skatūs, bet tu tevi stāv, uznāk Ģirs Česties, viņš man, tas kungs, viņš saka tā, kas notiek tagad, kas jums turēs tās mājas ir, tad mēs izrunājamies visu par to vietas geogrāfiju, kur ir klēts, kur ir kas,
Es dzirdu kaut kādas soļas skrieņos, Panovskim bija 4. Stāvā grimēta, izrādās viņš ir aizmidzis, pie kam savās drēbēs nevis izrādas kostumu. Jā. Ausmu kantānu viņu esot ģērbus tur fiks. Nē, viņš bija skaidrā, vienkārši cilvēks aizmidzis. Un tad, kad mēs dzird bijām izsmēluši visu par, nu, kur kas te atrod šie satā, viņš teica, nu, tagad uzspēlējiet mums kaut ko. Un jums jāspēlē? Un es saucu tos savus nožēlojumos, tos grupas dališņus. Mēs to pašu gabalu. Pēc interesanta skatu scenogrāfijas apraksta. un stāsts par izpalīdzīgiem kolēģiem šādā sakarā. Šveiks. Ir jāuznāk āboliņam, viņš neuznāk, bet man uz skatuves ir Uldis Vazdiks un Egons Dambrovskis, ar kuriem es varētu nu, līdzīgi kā ar ģirtu parunāt. Un tagad sauc to āboliņu, un āboliņš bieži kaut kur vai kaut kur. Un ko dara Uldis Vazdiks un Egons? Un notinās! Bļā, viens kolēģi, ja? Nu, rūdījumi, šitā. Viņi tev sakādāja rūdījumi. Bet jums tas izklausās ir pazīstams visu dzīvē. Bet pie tā visu, starp citu, kā es iedomājos, ka, nu, un par satraukumu pie dziedāšanas, tad, kad tev bija jādzied dziesmu svētkos? Man bija lielākais bekvokāls pasaulē. Jā, pats mit tūkstoši. Nu, tas bija kosmos. Nu, no šī tā es nekādu joku neizspiedīšu. Jā. Nu, jā, bet tas nav tas tā kā nu, teātrī, kur kaut kā sanāca, nesanāca. Nu, tur katra izrāda tomēr tā viena vieta, nu, viņa var kaut kā izlīst pēc tam tālāk, un tad nākamās ainas viss aizvedīs. Bet nu, tur tu var izbaudīt kaut sekundi. Es nezinu, kā tas ir. Nu, pēc tam tikai, kad tu aptveri un pēc tam skaties YouTube, kas tev tur apkārt darījās, tad tu saproti, kādā kosmosā tu esi bijis. Tanī brīdī pilnīgi nerealitātes sajūta. Tā. Ja tur nav ne mazāko variantu vēlreiz uzdziedāt. Nē. Vai jā. Traki. Piekristu vēlreiz? Nē. Nākamā bilde es dziesmu svētku. Jā, Loģiski. Loģiski, tā kā būs.